Vecpelīte, saldu miegu, kur tad taisa miega prieku? Kas tur strādā liels vai mazs, tajās miega fabrikās? Visu pirms ir rūpes vīlas, kamēr gādā izeivīlas, siena klēpis bērnā sūna, putnam izskritusi dūna, viena kārta vakar krēsas, tikai lai nav pārāk vēsa. Un ja pārāk bieza klāsies, miega dzira sabojāsies, nogurums vēl piecas žāvas, ēna no tās lielās kļavas, kad visamai sīts klāt maisa, tūkstoš tonu pļavu gaisa. Un tad taisa miegu taisa. Paklausīgi, kā tam lika, strādā kaķis dzirnavnieks, klusi, tumši zaļas, dzirnavas bez stājas maļas. Miegs jau spiežas klāt kā vate, bet vēl jāsavāra katlos, un lai nesanāk tā čaugans, katli labi jāuzrauga, bet ja pārāk mēģināsi, tad tāpat kā šim tev klāsīs. Pelēns krīt no kājām vājām, viņš tā vairāk mēģinājis. Miegs spiež plakstus, miegs spiež muti, peles māte teic vai jūti, cik to miegu pelnīt grūti, jūti draudziņi vai to jūti, un kad mēnesis logās skatās, tad ir miega virums gatavs, nu laiks salikt burciņās, bērniņiem un žurciņām, suņiem, kaķiem, tik nelūce, naidīgai peļpūce, suņiem, kaķiem, tik nelūce, naidīgajai peļpūcei.